Šodien svinam skaistuma svētkus kopā ar Perfectil. Vita Biotics ir labākie uztura bagātinātāji no Anglijas gan veselībai, gan skaistumam. Vita Biotics pārstāv populāros zīmolus – Perfectil, Well Woman, Well Men, Neirozan, Cardioace, Pregnacare, Menopace un citus. Mirdzoši mati, stipri nagi un starojoša sejas āda ir skaistākā rota, par ko pastāvīgi jārūpēs gan sievietēm, gan arī vīriešiem. Skaistuma vitamīni Perfectil – pasaulē vienīgie, kas saņēmuši Anglijas karalienes inovācijas balvu. Perfectil Hair – veicina skaistu un spēcīgu matu augšanu, aizkavē matu sirmošanu. Perfectil Skin – rūpīgi izstrādātais sastāvs papildina uzturu ar svarīgām barības vielām, tādējādi veicinot veselīgu un mirdzošu ādu. Perfectil Radiance – mazina nelabvēlīgo laikapstākļu ietekmi uz sejas ādu, aizkavējot tās novecošanu. Iepazīstinām ar jaunumu – Perfectil Nails, lai nagi būtu veselīgi un spēcīgi. Perfectil Kolagens, Hair un Radiance jau ir novērtēti Latvijā un saņēmuši žurnāla Ievas lasītāja gada balvu kategorijā uzturu bagātinātāji. Vienmēr izdevīgi piedāvājumi internetveikalā vita+.lv.